piemēram, patīk dažos vietas, kuros var atpūsties, pastaigāt ar draugiem, baudīt dažādus labus momentus ar viņiem, piemēram, tas pats kaimiņu parks, kur var mierīgi pasēdēt, un tas dambis, kur var pastaigāt ar to cilvēku. Uzskatu, ka Jēkabpilī liels plus ir kultūras pasākumos. Varbūt mūsu pilsētas problēma ir tajā, ka daudzi cilvēki vienkārši nav ieinteresēti, vai arī pasākumu nav tik daudz, tie nav tik daudzveidīgi, lai katram interesantam būtu ko darīt. Brīvdabas kinoteātris, tas ir interesanti. Tas nav tā, ka katrā pilsētā tas būs, tas rada omulības sajūtu. Personīgi es patēju, jo man patīk. Man ir arī labs repertuārs bieži vien. Vai arī vienkārši tā iespēja pačulot ar draugiem kaut kur ārpus mājas. Protams, ir sporta pasākumi, kaut vai tie paši jauniešu domas rīkotie. Ir apmeklējums, jauniešiem tas patīk. Arī tās pašas Ziemassvētku balles, bet es uzskatu, ka tam ir jābūt vairāk. Piemēram, es varu pateikt, ka varētu mainīt mūsu dažu rajonu apgaismojumu. Domāju, mācīties tālāk, bet Jēkabpilī maz iespējas studēt kaut ko vairāk, un tāpēc nācis braukt uz citām pilsētām. Nav loģiski renovēt vienu māju, jo es skatos pa logu un man gribētu redzēt normālu skatu, nevis, nezinu, kā to patīk, ka pārējais mājas nav renovētas, bet esmu kā izredzēts, dzīvoju tādā normālā renovētā mājā. Tokārt, es kā Jēkabpils viena no ļoti lieliem mīnusiem esmu pamanījusi, līdzekļus, kuri ir domāti pilsētas attīstībai, ieguldīšanu diezgan nefunkcionālās lietās, piemēram, kā ābola pie Lukoja Lapļa vai mūsu Keneparka toaletes, kas ir astronomiskās cenās un kas tomēr šaubos, ka viņas ir tik funkcionālas. Un šaubos, ka tas bija vajadzīgs. Mani kolēģi teica, es uzskatu šos līdzekļus būtu veselīgāk ieguldīt lietās tādās kā ceļu remonti, māju renovācijas, un tas būtu daudz produktīvāk. Vēl pateikt vienu lietu par pamestām mājām, kur pilnīgi nekā nav. Viņi stāv vienā vietā un neko tur vispār. Paldies par nojaukto strojku uz apceļu. Vienkārši paldies. Es nevarēju vienkārši savu sajūsmu neizteikt šajā video. Nu jā, par tām strojkām reāli vajag padomāt, ka viņas varētu izjukt un sajaukt, jo varētu tā vieta kaut ko citu uzsalt. Domāju, ka varētu izviedot jauniešu māju. Domāju, ka jā, vai būtu 50-50. Mans viedoklis par jauniešu māju, tāpat kā manam kolēģim ir 50-50. Loģisks darbs un, piemēram, dažādas sporta aktivitātes priekš attīstības, nezinu, un dažādi veidi pasākumi. Priekš jauniešiem, lai tikai piesaistīt mūsu jauniešu auditoriju uz to centru, jo tas varētu viņiem ļaut atpūstīt no skolas, no ikdienas problēmā, ko viņi var sastapt savā ģimenē vai arī skolā. Domāju, ka varbūt būtu atsaucība, būtu cilvēki, kuriem tas būtu interesanti. Tas ir arī atkarīgs no tā, kāds koncepts būtu tajā visā, jo sporta skola mums ir pietiekami. Arī mākslas skolas, mūzikas skolas. Es domāju, ka tur būtu kaut kas inčīgs, kas varētu piesaistīt jauniešus, iet un darboties, tas varētu to aiziet. Kas būtu tas objekts Jēkabpilī, uz kuru jūs paši būtu gatavi mērot tālu ceļu, lai to apskatītu? Es teikšu tā. Diezgan daudz apskatas objektu, ko es, ja tādu vienu nosaukt, es pat nezinu, es varbūt saliktu kopā, noteikti es gribētu pabūt mūsu muzejā, iziet kopā ekskursijā vēlreiz ar cienījamo Berķes kundzi, paklausīties leģendas par visu, ko viņa stāsta, tas visnotaļ interesanti kaut vai klausies 10. reizi,
Un es noteikti gribētu pie vienas uzreiz pēc pilas aizbraukt apskatīties, kā Lūši iegūst kārtējo čempionu titulu. Un ja vēl paliek laiks, un viņš paliks laiks, aizbraukt uz trešo skolu, kā mūsu handbolistes parāda jaunās meitenes, kā nedaudz vecākām meitenēm ierāda vietu handbola spēlē. Kas cits mūsu skaistais meža parks, mums ir ļoti daudz skaistu vietu. Lūsis un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā mums ir ļoti skaista pilsēta, mums ir ļoti, ļoti atsaucīgi un lielākajā daļā labsirdīgi cilvēki. Tā kā tikai aicinam Jēkabpilī un apskatīt to visu pozitīvo, kas mums ir. Nu, ir nu, tāda tā kā vīzija vai izskanējušas domas un ir arī pa cenas aptaujātas. Nu, mēs esam uzbēruši ar atgūto materiālu pie Raģu ūdenskrātuves kalna. Uz kalna ir izvietots tātad kameru šļūkšanas, nu, trasīti, teiksim tā, strādā tur vasarā, ziemā, bet tas kalns īsti labi nav izmantots. Ja, un bija cenu aptauja par rodeļu trases ierīkošanu ar lielu augstumu, ar nu, nopietnām izbūves izmaksām, bet nu, kaut ko nebijuši Latvijā. Nu, manuprāt, vajadzētu saņemties dušu, uzlikt ambiciozu mērķi un ierīkot rodeļu trasi, kas noteikti jauniešiem būtu un arī apkārt pilsētas viesiem būtu kaut kāds interesants, nu, atraktīvs pasākums, nu, kas nav tūmā. Jā, tā kā tas būtu viena lieta. Nu, savukārt, pašlaik tiek atjaunota pils, un tad, kad es domāju, gada divu laikā tur visas kārtas tur būs nobeigtas. Un tādī momentā, kad viss ir atjaunots un ekspozīcijas izvietotas, manuprāt, tas būs tiešām objekts, uz kuru ir jābrauc. Es teiktu viss savādāk, droši vien, ka nevis objekts, bet es gribētu drīzāk kaut ko likt priekšā kā kādu pasākumu. Tas ir tas, ko es pats savā laikā darīju. Ņēmu dalību motorsvētku organizēšanā, un tas bija pasākums, kur man ļoti daudzi paziņas no Latvijas, un tas nav noslēpums, kad apmeklētāja ziņā motorsvētka bija visapmeklētākais pasākums mums Jēkabpilī cauru gadu skatoties no tiem pasākumiem, kas notiek, un programma bija pilna gan no maziem, gan līdz pieaugušiem. Visiem bija interesanti tos motorsvētkus tā kā vērot un skatīties un atrast sev piemērotāko. Tā kā, es teiktu, drīzāk nevis objekts, bet ar kaut ko izcelties, ar kaut kādu konkrētu lietu katru gadu, kad visi zina, katrai pilsētai varbūt tā nav, bet lielajām pilsētām ir kaut kādi gan objekti, bet es teiktu, drīzāk tas arī ir lielajās pilsētās, arī ir tie pasākumi. Tā kā es teiktu, ka Jēkabpilī būtu forši, ja mēs... Es gribētu, bet es patreiz neredzu pamatu tam, lai varētu tādas motorsvētkus tā kā atgriezt, bet pie tādas iespējas es noteikti būtu tikai par to, lai tas būtu tā kā atkal. Tā kā es esmu jēkabpilietis no dzimšanas, tad noteikti, ka man visa pilsēta ir mīļa, un es droši vien nevaru izcelt atsevišķas lietas, kuras man Jēkabpilī būtu tikai, o, tas būtu to vērts. Man pietiek ar to, ka es varu uziet uz Dambiem un paskatīties uz Daugavu un no tilta paskatīties uz pilsētu, kas, man liekas, jau ir vēstures objekts, ja? Nerunājot gan par šīm pareizticīgo klosteri, gan par pili, ja? Kas ir apskatas vērtas. Ja? Protams, arī mūsu meža parks ir apskates vērts, kur ir apskatāmi, un mēs esam ļoti plaši pārstāvēti. Un tas katrai sirdī sev tīkamākie šeit ir atrodami. Ja? Varbūt mums nav tur panorāmas riteņa un tam līdzīgi, bet mums tiešām var uziet uz tiltu un redzēt vairāk nekā no tā panorāmas riteņa. Ja? Un tas ir tas būtiskākais. Vakar man bija tā iespēja iziet uz Dambja un paskatīties sauriet uz Daugavā, kad bija mierīgs ūdens. Jā. Nu, es domāju, par to ir daudzi gatavi skriet entos kilometrus, lai tik varētu šādu redzēt. Jā. Tā kā, jā, mēs esam burvīgā vietā, mums ir burvīga daba, mēs esam vienkārši apdāvināti no Dieva droši vien ar visādām dabas skatiem un vēltēm, un mums tikai tas jāpamēk redzēt. Jaunieši, mīlēt sevi, mīlēt savu ģimeni,
gribētu novēlēt to, ka katra cilvēka dzīvē manā skatījumā pats svarīgākais un vērtīgākais ir ģimene. Ir ģimenes locekļi, mamma, tētis, māsas, brāļi, bērni. Tas ir pats svarīgākais. Mīliet viņus, cieniet viņus, nedariet viens otram pāri, esiet saprotoši, esiet draudzīgi, izpalīdzīgi un tikai ar labām domām un labu sirdi mēs varam gan paši, gan pilsēt augt un attīstīties.